Re! Viss ēters ir te! Ārkārtējā situācija Baltkrievijas pierobežā šonadēļ pagarināta vēl uz 3 mēnešiem līdz 10. novembrim. Pērn to ieviesa, lai mazinātu nelegālās imigrācijas spiedienu, ko kā hibrīdkara elementu izmanto Lukašenko režīms. Kāda pašlaik ir ikdiena uz robežas un cik pamatot ir kārtējie pārmetumi no cilvēktiesību organizācijām par tiesību pārkāpumiem? Šorīt to mēs pārnāsim ar valsts robežas sardzes priekšnieku ģenerāli Guntu Pujātu. Labrīt! Labrīt! Ielūdzu par nelegālo migrantu plūsmu. Pašlaik, ja runājam par Baltkrievijas pierobežu, ieskicējiet to kopainu, cik intensīva tā ir, vai no dienas uz dienu vērojams kādas atšķirības, vai tā stabils tas skaits daudz maz. Skatoties no šī gada aprīļa, tad situācija bija zināmā mērā stabilizējusies, un Latvija bija nosacīta palikusi ainā. Pamat šis spiediens tika vērsts pret Lietuvu, pret Poliju. Bet jāsaka, ka īpaši jau augustā, pēdējās dienās, Latvija atkal ir izvēlēta kā mērķu valsts, un mēs saskaramies, ka jau tiek atkal novirzītas personas un apzināti novirzītas. Ir mums šī informācija no Baltkrievijas režīma puses uz Latvijas robežu, un ir bijis 30 personu mēģinājums, aizdītā dienaktī tās ir 10 personas. Līdz ar to Latvija atkal kļūst par zināmā mērā karsto punktu, uz kuru tiek vērsts šis hibrīdu uzbrukums. Tad grupās iznāk tad pārvietošanās pašlaik centralizēti vai organizēti notiek? Organizēti. Mums ir informācija, ka apzināti patreiz tiek jau koncentrēti atkal Latvijas virzienā. Ir arī intervijas, ka iepriekš tās personas bija virzītas uz Lietuvu, un patreiz tās tiek novirzītas uz Latviju. Mēs arī pastāvīgi bijām vērojuši situāciju un redzējām, ka tie pārkāpumi uz Lietuvas robežas pakāpeniski tuvojās Latvijai. Ja sākotnēji dominējoši bija pārkāpumi Lietuvas dienvidos, tad pamazām tās grupas nāca arvien tuvāk attiecīgi uz Lietuvas ziemeļiem, tuvāk Latvijai. Un tagad redzam, ka Latvija atkal kļūst par izaicinājumu valsti šī uzbrukuma ietvaros. Uz robežas ir pagaidu žoks. Publiski pieejamā informācija liecina, ka vēl līdz kārtīgi ziemas sākumam ir diezgan liela daļa pastāvīgā žoga plānots izbūvēt. Bet kā situācija pat labam ietekmē tas? Cik efektīvi pagaidu žoks vispār spēja aizkavēt robežu pārkāpējus un kaimiņiem šķiet tomēr ātrāk veids ar to žogu izbūvi? Katrā valstī ir atšķirīga tiesiskā situācija, attiecīgi salīdzinot ar Lietuvu, jau zemes bija atsavinātas daudz agrāk šie metri, kas ir nepieciešami robežjoslas izbūvei. Latvijai tas process patreiz rīt nepārtraukti, proti notiek gan zem uzmērīšana, atsavināšana, gan arī vietās, kur to jau drīkst darīt, ir praktiski būvlaukums sagatavot, un tuvākā laikā arī tiks uzstāt pastāvīgā žoga izbūve. Bet mēs ļoti labi atceramies situāciju Polijā, kur redzējām, kā šis pagaidu žogs aizskavēja šos pūļus, kas bija koncentrējušies, un attiecīgi viņi gāza kokus virsū un citas ierīces. Šis pagaidu žogs Polijā ļoti labi parādīja, kā tiek apturēti simtiem tūkstošu pārkāpēju un bija pietiekami efektīvs. Arī Latvijā mēs redzam, ka tomēr tas ir šķērslis. Pirmkārt, otrkārt, tas ir ļoti labs indikators. Mēs neapšaubām redzam, ka tajā vietā ir noticis pārkāpums, kur vai viņš ir sabojāts vai izmainīta tā geogrāfiskā situācija. Proti, robežsargs, apsekojot robežu jau ar tehnisko līdzekli daudz ātrāk, ar kvadraciklu, piemēram, var ātrāk konstatēt šo pārkāpumu vietu, uzsākt pārkāpēju vajāšanu. Cik daudz, cik bieži tieši žoks pats ir, kā sakāt, indikators kaut kādiem robežas pārkāpšanas mēģinājumiem bijis? Diemžēl mēs konstatējam, ka Baltkrievijas puse atbalsta šos pārkāpējus, pārgriež žogu atsevišķās vietās un patreiz mēs turpinām saskarties ar šo hibrīdu uzbrukumu, ka tieši Baltkrievijas režīms apzināti gan virza, gan atbalsta šos pārkāpējus nelikumīgai nokļūšanai Latvijā. Šonedēļ plaši izskanēja organizācijas Amnesty International pārmetumu par bēgļu tiesību neievērošanu, pat tādu rupju cilvēktiesību pārkāpšanu. Tiesības sargs šeit pie mums studijā, vēlāk arī valsts prezidents publiskā paziņojumā šos apgalvojumus ir nosaukuši par melīgiem, par neprecīziem un nepatiesiem. Kā interesēs ir šādi apgalvojumi? Latvija patreiz saskarās jau tiešā veidā. Mēs saskaramies ar Baltkrievijas režīmu apdraudējumu, kurš ir šo ieceru realizētājs. Mēs zinām pietiekam labi notikums Ukrainā un agresoru valsts, kas tur ir iebrukusi. Hibrīdu uzbrukums pret Eiropas Savienību sākās pagājušajā gadā. Un mans viedoklis ir tāds, ka tā bija zināms sagatavošana Eiropas patēruma sistēmas graušanas mēģinājums, lai sarežģītāk būtu sniegt atbalstu Ukrainas iedzīvotājiem. Bet kā ir, teiksim, visi šie ziņojumi, vismaz tīri teorētiski, tiem vajadzētu balstīties pētījumos,
intervijās, sarunās, robežsardze ir bijuši pētnieki? Patvērumu centros ir bijuši? Kad? Cik? Jā, jūs pieminējat vārdu pētījums. Ko nozīmē pētījums? Ir vienas puses informācija, un tad tiek uzklausīta otra puse. Šie Amnesty International cilvēki tikās ar aizturētajām personām, bet viņi tikās arī ar tiesības, ar tikās ar robežsargiem, tikās ar iekšlietu ministrijas pārstāvjiem. Viņiem tika sniegta rakstiskas atbildes, rakstiskas informācijas. Pēc tam ziņojumos no tā neparādās nekas. Ja mēs runājam par pētījumu, tad pētījumā tiek uzklausīta viena puse, otra puse, un tad tiek vākt pierādījumi, kas apstiprina kādus no apgalvojumiem. Nekā no tā nav. 198 reizes mediķi ir bijuši uz robežas sniegt palīdzību šiem pārkāpējiem, kuriem ir veselības sarežģījumi novērtēt situāciju. Un pamatājuši šo mediķu atzinumiem arī tika šīs personas uzņemts valstī, kad mediķi konstatēja, ka viņa atrašanās brīvā dabā varētu būt bīstam viņa veselība. Un uz tā pamata arī šīs personas tika uzņemts Latvijā. Neviens gadījums nav konstatēts, kādam būtu nopietni miesas bojājumi uz Latvijas robežas. Par laimi neviens līdz šim nav gājis bojā ne Latvijas pusē, ne Baltkrievijas pusē. Mēs zinām, diemžēl, šos faktus, kas ir kaimiņu valstīs noticis, bet uz Latvijas robežas šādu faktu nav. Tas nozīmē, ka mēs esam pietiekami objektīvi spējuši novērtēt šos humānos apstākļus un sniegt šo palīdzību cilvēkiem, un neviens nav atstāts bezpalīdzības stāvoklī. Kā ir ar faktiem citā pārmetumā? Šeit es gribu pieminēt Egilu Grasmaņu no gribu palīdzēt bēgļiem to Facebookā pārmetumu par Daugavpils ārzemnieku aizturēšanas centru, tur arī citējot par brutālu attieksmi gadiem, kas valdījusi pret uz robežas aizturētajiem. Robežsardze gan norādīja, ka pārmetums tur ir tas bada streiks ir saistīts nevis ar kaut kādiem pārkāpumiem, bet vienkārši protestu pret tiesas lēmumu atsevišķiem ārzemniekiem pagarināt šo aizturēšanas termiņu, bet kāda tad ir tā ikdienu darba vide situācija ar aizturēto ārzemnieku kontingentu? Nu, es teiktu, ka tās ir pilnīgas muļķības, ko šis cilvēks ir sarakstījis. Nezinu, kāpēc, kāda motīva, acīm redzot neapmierinātību ar to, ka valdība pagarināja ārkārtas situāciju, jo viņš bija viens no tiem, kas iestājies, kas tav nepieciešams. Mūsu aizturēto centrā ir nepārtraukti uzturas visādi novērotāji cilvēktiesību. Katram no šiem aizturētiem ir pieejama aizstāvība. Viņi var piesaistīt bez maksas juridisku aizstāvību. Nevalstiskās organizācijas, apvienoto nāciju organizāciju, komisija, kas skata vispār pa visām ieslodzījumu vietām regulāri tiek, tās situācijas novērtētas. Tur ir video kameras, teiksim tā, objektīvā realitāte ir zināma. Tās ir pilnīgas muļķības, ko šis cilvēks ir uzrakstījis. Spiediens uz robežsardzi nemazinās, vai ne? Bet tik tālu par situāciju uz Baltkrievijas pierobežā, bet par situāciju uz Krievijas robežas. Cik tad šobrīd ir garas rindas Krievijas šķērsojot? Kā vispār šobrīd dokumentu un arī personu pārbaudes norisinās? Objektīvi es jums varu teikt par rindu, kas ir Latvijā. Mums vairs nav tāda informācijas apmaiņa, kāda bija iepriekš par rindu, kas ir Krievijā. Mēs iegūstam informāciju no robežas šķērsotājiem. Un, teiksim, tā informācijas apmaiņa un sadarbība vairs nav tādā līmenī, kāda tā bija pirms gada. Rindas uz Krieviju mazinās, starp citu. Uz Grebņevu ir palikuši tikai 50 kravas automašīnas. Terehovā bija aptuveni 400. Bija nedēļas, kad bija 400 Grebņev, attiecīgi ir 800 Terehovā. Attiecīgi rindas kopumā uz Krieviju mazinās. Grebņevā patreiz notiek arī rekonstrukcija. Un, protams, tas joslu skaits ir samazināts. Es aicinātu iedzīvotājus, protams, kur ar automašīnām šķērso robežu būtu iecietīgiem, jo pamatā robežsardzei darbs paaugstināts ir saistīts ar Ukrainas bēgļu. Neslēpsim, jā, tiešām bēgļu, kara bēgļu pieplūdumu. Katru dienu ap 1000 ukraiņu ierodas Latvijā no Krievijas. Vēl mēs vajadzētu par tiem, kas ierodas no Krievijas, par šo īpašo apliecinājumu, kas ieceļotājiem ir jāparaksta uz robežas, iebraucot Latvijā, ka viņi nosoda Putina režīma agresiju un kara darbību. Cik daudz un bieži tas ir ticis parakstīts un kā vispār cilvēku piekrišanu šādu apliecinājumu parakstīt? Pamatā šo procesu koordinē Valsts drošības dienas. Mēs cieši sadarbojamies Latvijas drošības interesēs, un patreiz vispār zināt, ka Eiropas Savienībā mūsu kaimiņu valstīs ļoti aktīva diskusija, ka neļaut vispār Krievijas valstspiederīgajiem ieceļot attiecīgi Eiropas Savienībā neizsniegt vairs vīzes un tālāk. Šis ir komplekss pasākums, balstīts uz riska analīzi, lai novērstu nelojālu, bīstamu Latvijai, Eiropai iekļūšanu
iekļūšanu mūsu telpā. Bet nu, tā ir tāda niansīta. Viena lieta ir Krievijas pilsoņi, kas tur mīt iekļūšanu. Otra lieta, piemēram, šeit mītošo Latvijas pastāvīgo iedzīvotāju izbraukšanu, atgriešanās atpakaļ, par ko arī kolēģi LSM bija rakstījuši, ka ir nu, tad cilvēkam, kurš šo apliecinājumu it kā varētu neparakstīt, darbinieks pateicis, ka pretējā gadījumā neiedošot dokumentus, atņemšot pastāvīgās uzturēšanās atļauju, ka šāda veidne jau esot gatava bijusi un šāds paziņojums par Putina režīmu nosodījumu bijis jāparakst. Taisnība. Es domāju, ka vajadzētu arī kritiski vērtēt bieži vien to, ko dažs labs cilvēks pasaka. Bet vai tas tiešām atbilst patiesībai. Pamatā tas ir vērsts pret trešo valsts pilsoņiem. Latvijas piederīgajiem vienmēr būs tiesības atgriezties Latvijā. Nu, tās ir Latvijas garantijas. Bet pieņemsim cilvēks ar uzturēšanās atļauju, kurš ir de facto Krievijas pilsonis, kurš ir izbraucis, nezinu, savas darīšanās uz mītnes zemi vai uz, kā pateikt, teiksim, pilsonības zemi un atgriežas atpakaļ, tad viņam pēc VDD vai arī pēc, kā jūs teicat, sadarbojoties robežsardzes nosacījumiem šāda lapa jāparaksta? Var nākties. Var nākties un tiem, kam, es pateikšu tā, tiem, kuriem ir izsniegta Latvijas uzturēšanas atļauja, negarantē, ka viņi pastāvīgi šeit varēs uzturēties. Ja tiks konstatēts, ka šīs personas rada draudus Latvijas drošībām, viņi var tikt iekļaut arī nevēlamu personu sarakstā, atrodoties šeit Latvijā un izraidīt no Latvijas. Bet ja cilvēks neparaksta? Tas varētu būt nosacījums atteikt viņu ieceļošanai. Tā tad viņu var vienkārši nelaist pāri robežai. Jā. Kāds ir likumiskais ietvars šobrīd tam? Šengens robežu kodeks paredz draudi sabiedriskajai drošībai. Cilvēkam var atņemt arī dokumentus, kas ir izskanējuši? Viņam varētu anulēt šo vīzu. Šengens noteikumi tad par drošību vēl precizējot attieksmes paušana vai nosodījuma paušana šajā formulārā tad ir ar Šengenu tā kā saistāmas? Šengens robežas kodeks paredz attiecīgi. Ja uz Latvijas robežu tiek konstatēts personas, kurš ar agresīvu noskaņojumu ierodas šeit, pauž atbalstu karam, attiecīgi mēs saskatām, ka varētu notikt darbības, kas destabilizē drošības situāciju Latvijā, un tas ir nosacījums viņu neielaišanai Latvijā. Viņš nepauž, teiksim, modelējam, nepauž atbalstu karam, nav agresīvi noskaņots, bet arī nevēlas parakstīt dokumentu, kurš iespējams viņam nokļūstot vēlāk Krievijā radīt spēļļauju zināms sarežģījumus. Šī situācija tiks individuāli vērtēta. Skaidrs. Paldies par skaidrojumu un paldies, ka izstāstījāt visai skrupulozi par to, kas notiek uz Latvijas-Baltkrievijas robežas, kur, kā tad sacījām, ārkārtas situācija vēl pagarināta uz 3 mēnešiem. Robežsardze joprojām tad gan ar zemesardze, gan ar aizsardzības ministriju sadarbojas arī visā šajā. Es esmu vērsies pēc atbalsta pie aizsardzības ministrijas patreiz robežsargi. Ar saviem resursiem vien ir norīkoti no Viļaks, no Ludzes, no aviācijas pārvaldēm speciāla uzdevuma vienība. Patreiz mēs sargājam vieni robežsargi. Ir saņemts apstiprinājums no valsts policijas, ka dosies atbalstīt. Es gaidu atbildi no bruņotiem spēkiem. Paldies. Paldies par aktuālo informāciju. Paldies par interviju, lai soks darbos. Paldies. Gundis Pujāts, valsts robežsardzes priekšnieks, ģenerālis.